Čau, brīd! Šodien ir Comic-Con otrā diena, un šodien ir visvairāk Hollywood studiju prezentācijas, kuras aizņems principā visu dienu. Un es notiek Comic-Con lielākajā telpā, kas saucās Hall H, un šobrīd ir 6:20. Es dodos uz turieni. Es redzēsim, kā man veiksies, vai es vispār tikšu iekšā. Jo vakar, kad es braucu prom, kaut kāda čaļa jau bija uzslējuši telts un gaidīju ieju no vakardienas. Viņa smieka, ka es te nedarīšu. Skatīsimies, kā man veiksies. Labāk jums uzreiz pateikšu, kad cerību muļķi mierinājums un uz hoveiču šodien netikšu, jo rinda, kas redzam man aiz muguras, ir tikai maza daļa no kopējās. Es uztaisīju atsevišķu video, kur es nofilmēju viņu pilnībā, tas ir diezgan episkas skats. Bet tā vietā es iešu uz visām citām prezentācijām, par kurām jūs arī redzēsiet. Tiekamies! Xbox One. Tad redzēsim, kā viņiem iesarpojas.